Ir nokusis sniegs, pirmie gaiputni pārnodojuši Latviju un uz ceļiem izgājuši ceļu meistari. Īpaši sezona tāpēc, kad šī ir Latvijas ceļinieku 90. Jubilejas sezona. Ko jaunu šī sezonā darīs firma Binders? Par to mēs arī šī sežetā mēģināsim apskatīt. Nu, pirmkārt, jāsaka tā, ka tiešām ceļu būvēšanas sezona ir sākusies. Protams, mēs visu savu darbības uzsākšanu skatāmies kontekstā ar diezgan smago situāciju valstī, kas ir skārusi, diemžēl, arī ceļu būvi. Bet, nu, jāsaka, ka Binders ir saglabājis līdz šim brīdim visus savus labākos spēkus, speciālistus un darba spēkus. Šobrīd mēs atrodamies vienā no, manuprāt, šobrīd Binderam svarīgākajā būvobjektā. Tas ir Jūrmala. Jūrmalas kurortu zonas centrālās ielas, Turaidas ielas rekonstrukcija, ko Binders uzsāka jau janvārī. Un pilnībā atjaunosim brauktuvi, izveidosim velo celiņus un apgaismojumu, kā arī pilnībā rekonstruēsim izeju uz jūru. Tātad, un šo darbu mums ir jāpaveic līdz 1. jūnijam, tātad laika ir ļoti maz, bet patreiz darbi notiek saskaņā ar grafiku, un mums ir pārliecība, ka noteiktajā līgumā termiņā Jūrmali iegūs, un Jūrmals viesi iegūs turai cielu pilnīgi jaunā veidolā. Tādējādi arī atsākot kurortu sezonu varēs priecāties par vēl vienu sakoptu ielu Jūrmalā. Tajā pašā laikā viens no lielākajiem projektiem Binderam ir Juglas ielas savienojums ar Deglavu ielas aplī. Jā, tas ir Rīgas domas satiks departamenta pasūtījums. Līguma darbi ir uzsākti martā. Darbi patreiz arī norit pilnā sparā, tiek veidota ceļu klātne, izbūvēta gultne, kā arī izbūvēta lietsvunas kanalizācija. Nu, šobrīd var pateikt to, ka šie darbi arī noteikti tiks pabeigt šogad, kaut gan līguma termiņš ir pārējuši uz nākošo gadu, bet ņemot vērā to, ka Binderam ir teiksim, lieli speciālistu un tehnikas un tehnoloģiju rezerves, mēs plānojam šo objektu uzbūvēt šogad. Nu, ko gribu par to objektu pateikt? Jā, protams, Rīgai tas ir ļoti svarīgs objekts, jo viņš savienos Lubānas ielu ar Biķernieku ielu, tātad būs Biķernieka, Juglas Biķernieka ielas iela, kur pievienojas pie Juglas ielas, tur būs aplis. Tātad arī savienosies ar tagad Deglavu ielas galā izbūvēto apli, un tādējādi Rīgas centrs tiks atslogots no tranzīta transporta, kas varēs brīvi, teiksim, apējot centru, iziet ārā uz Brīvības ielu pa Juglas ielu. Šis nav vienīgais Binder objekts Rīgā. Arī Dārzciem ielas ūdens apgādes sistēmas apsaimniekošana un būvniecība arī ir Binder objekts. Jā, Binders jau sevi vairākus gadus pozicionē ne tikai kā ceļu būvnieks, bet arī Binderam ir izveidot struktūru vienības, un manuprāt, mēs attīstam viņus, un ja tagad tās ir spēcīgas, mēs būvējam arī ārējos tīklus un apgaismojam. Un Dārzciem ielas ūdens sistēmas un kanalizācijas paplašināšana un atjaunošana, tas ir viens no patreiz arī viens no svarīgākajiem Binder objektiem. Un šie darbi sākās pagājušā gada augustā un plānoti ir pabeigt šogad novembrī. Un vien var pateikt, ka kopējo trašu izbūves garums ir 21 km. Es zinu, ka Binders bija viens no lielākajiem partneriem, kas veidoja Saulkrasta apvedceļu. Tātad tur tika daudz materiāla tērēts, izējuma materiāla, vai vēl kādas rezerves ir palikušas un kur mēs viņus šobrīd liekam? Jā, ja mēs atceramies, ka praktiski visa Saulkrasta apējas sega tika izbūvēta no drenējošās smilts, kas tika iegūta Binders karjerā Lilaste, tad šis karjeras nu ir paplašināts. Un šis augstvērtīgais materiāls tagad arī tiek pielietots tādos svarīgos objektos, kā jau pieminētā Juglas ielas turpinājuma izbūve Nacionālās bibliotekas objektā, kā arī autoceļā Dūči Limbaži. Ceļbūves firma Binders piedalās arī vienā tādā, nu ne īpaši ceļinieciskā objektā, ko mēs varētu saukt par Nacionālo biblioteku. Jā, tas tiesa, bet tos darbus, ko Binders ir apņēmies veikt šajā objektā un ko pasūtītājs viņam ir uzticējis veikt, manuprāt, ceļiniekiem nav svešs.
Šinī nozīmīgajā objektā Binders veica būvbedres rakšanu. Tātad, nu, praktiski jau šobrīd visi darbi ir pabeigti un celtnieki jau tagad veic betonēšanas darbus. Attiecībā par sezonu kā tādu noslēgumā var būt. Nu, īstā sezona jau ceļniekiem sākās tad, kad iet vaļā lieli asfalti. Esam plānojuši uzsākt asfaltēšanu objektā Jūrmalā Turaidas ielā, kur mēs patreiz atrodamies 27. aprīlī, tas jau ir nākošu nedēļu. Nu, un tā īstā sezona mēs esam plānojuši uzsākt 5. maijā, kad mūsu visa lielā tehnika ies ārā un mēs uzsāksim klāt asfaltu tātad Latgales reģionā Jēkabpils Varakļānā.